Re, viss ēters ir te! Kodola uzbrukuma gadījumā radioaktīvais piesārņojums visbīstamākais ir pirmajās stundās. Par kodola draudu iespējamību atbildīgie dienas iedzīvotājs brīdinās laicīgi, tāpēc ir svarīgi saprast, kā šādās krīzes situācijās rīkoties. Ja ir jebkāda kodola uzbrukuma gadījumā atrodas ārpus telpām, nu tad ir svarīgi patverties aiz jebkā, aiz kā var patverties. Vai nu tas ir kāda siena, vai tas ir māja, vai tas ir koks, jebkas, kas ārpusē palīdz radīt jebkādu šķērsli, ir labi. Protams, ideālā versija ir mēģināt nokļūt iekštelpās. Ja jūs esat bijuši ārā, kodola sprādzienā laikā, tad ierodoties atpakaļ drošā vietā, nonākot drošā vietā, uz jums iespējams būs radioaktīvais piesārņojums. Tās darbības, kas jums būtu jādara, jums būtu jāatbrīvojas no tā apģērba, kas jums ir mugurā, un jāiet dušā, jāmazgājas ar ziepēm. Kodola uzbrukuma gadījumā visdrošāk būtu paslēpties dzelzbetona vai ķieģeļa ēkās, vislabāk šo ēku pagrabos. Noteikti jāizvairās no ēku augšējiem stāviem. Dažas pirmās stundas ir ļoti svarīgi neiet ārā, aizvērt logus, ventilāciju, spraugas aiztaisīt zem durvīm. Kodola uzbrukums nav gluži tas pats, kas kodola katastrofa, piemēram, Černobiļas atomelektrostacijā. Proti postījumi un radiācijas līmeni šādā gadījumā būs lokālāki. Pareizāk pat būtu pateikt tā, kad tie ir nevis kodola ieroči, bet netīrās bumbas, kad tu pie kāda konvencionālā sprādzina bīstama priekšmeta pievieno kādu radioaktīvu elementu, un tad tam sprādzinam rodoties tiek radīts arī radioaktīvais piesārņojums. Tomēr arī šādas netīrās bumbas ir ļoti bīstamas cilvēku veselībai un dzīvībai. Eksperti pēc šāda uzbrukuma iesaka palikt iekštelpās vismaz 24 stundas. Tā kā sakara var būt traucēta, jāsako līdzi paziņojumiem rādio. Ir vērts profilaktiskos nolūkos lietot joda tabletes. Tabletes 0,125 grama. Nu, pieaugušām 7 dienas pa vienai tabletei, bērnam pa pustabletīti. Tas aizvieto piesātina vairok dziedzeri un radioaktīvam jodam tur it kā nepaliek vietas. Bet, protams, ir cēzijs, radons, ir citi radioaktīvie elementi bīstami, no kuriem jods nepasargā. Latvijas universitātes zinātnieki šobrīd strādā pie universālas pretins izveides, kas ļaus cilvēku organismam labāk tik galā ar šiem radioaktīviem elementiem. Pirmie prototipi jau ir gatavi. Kodola uzbrukuma gadījumā nevajadzētu smēķēt un jāizvairās lietot ūdeni no atklātām ūdens tilpnēm. Savukārt uzturā lietojam tikai tā pārtika, kas pirms tam atradusies slēgtos iepakojumos. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas.